Divas sirdis aicina ik vienu garām gājēju ienākt Kuldīgas aktīvās atpūtas centrā un ļauties izaicinājumam – iepazīt visu par sirdi. Valentīna dienas noskaņās te sarīkots vēl nebijis pasākums ar sirdi Kuldīgā, lai viss izdotos, izdomu kopā likuši gan aktīvās atpūtas, gan restaurācijas centra darbinieki. Ideja patiesībā radās īstenojot citu projektu, kurš saucās dzīvojumu ar kultūras mantojumu un apkopojot dažādas naktsmītnes, kurās iespējams iepazīties ar Kuldīgas vecpilsētas ēku interjeru. Pamatojumā bija minēta tāda interesanta lieta, ka atrodas pašā Kuldīgas sirdī. Mēs lasām par apartamentu un saprotam, ka atrodas pašā Kuldīgas sirdī. Un tad mums radās doma, ka varbūt kartē ir iespējams iezīmēt to Kuldīgas sirdi, lai saprastu, kur tad tas īsti atrodas. Un mūsu pilsētas plānojums ir ļoti pateicīgs. Tiešām šo te sirds formas tādu maršrutu ir iespējams iezīmēt, cekojot pa baznīcas ielu. Kad saņemts sirds pieturu ceļvedis, tad laiks doties piedzīvojumā. Un dienas beigās atnesiet pie mums, un mēs jums pacienās ar saldumiem. Tāda ir doma. Viena no pieturām aicina piestāt metro coworking telpās, kur izveidota zinību banka. Uzturu speciālisti Sintī Kalniša dalījās savās zināšanās par uzturu sirds veselībai. Farmaceita Anita Ozoliņa par mītiem, kas saistīti ar medikamentiem. Savukārt seksologs un pārmaiņu treneris Artūrs Šulcs par salauztām sirdīm, jeb izplatītākajām kļūdām pāru attiecībās. Viena no būtiskākām lietām, kas traucē pāru attiecību tādai pilnvērtīgai attīstībai Latvijā un arī Kurzemē, arī Kuldīgā, ir tas, ka cilvēki nerunā viens ar otru, ka viņi nerunā par savām vajadzībām, par savām problēmām, par to, kas viņus interesē, ko viņi vēlas un ko arī viņi nevēlas. Protams, ja nerunā par vispāras dzīvē, viņi nerunā arī par seksualitātes aspektiem. Un līdz ar to arī šos seksualitātes jautājumus viņi nerisina savā starpā. Ilgstoši nerisināt izraisa neirotiskas traucējumus, izraisa attiecību krīzes un, protams, cilvēki šķirās ļoti daudz. Tas ir viens no tādām skēmām, kā brūk kopā ģimenes Latvijā. Nākamais, ka cilvēki pārtrauc kaut kur kopā doties, viņi neveido pozitīvu pārdzīvojumu pieredzi. Viņam nav ģimenes rituāla. Kuldīgas biznesa inkubators aicināja uz radošām nodarbēm, te ienākot smaržoja sirsnīgie gardumi, kurus varēja izrotāt un turpat uz vietas notiesāt. Ļoti ar visu spēku. Un tagad taisam vaļā un skatāmies, kas mums tur sanāca vēl kam ārā. Kas tev tur sanāca vēl? Līdzās darbojās arī sirsniņu druka. Mākslinieca Nelda Blūma bija sagatavojis pamatni, lai katrs sev par piemiņu izgatavotu sirds atklātnīti. Īsti stilizēta sirds par Kuldīgu un veselību, lai Valentīna dienā ir ko nosūtīt tuvajiem mīļajiem, vai uzdāvināt tuvajiem mīļajiem. Tilts un upa, kas plūst, kas ir kā sirds muskuļu un asinsvadi. Un tad tur es centos vienkāršot sirds anatomiju, tā lai viņa vienkārši dekoratīva un skaista. Sagriezt slīpi, ja? Sagriezt to slīpi un sacaizīt tezi var, ja? Mēs šeit aicinām bērnus izveidot sirsniņas, mums ir visādas formiņas, var arī, protams, citas formas taisīt, bet šodien sirsniņa diena, tāpēc mēs visi akcentējamies uz sirsniņu. Sirsniņu mēs dodam līdz. Savukārt dāvanu veikals Kulde bija pārvērties par spūguļu siržu krāsošanas darbnīcu. Bērnu rokām un izdomas izlolotas, tās kļuva spilgtas un krāsainas. Sirds pieturai savas durvis bija atvērs arī krāsu un laku veikals. Te tapa sirdspuķītes un lupatu sirdis. Tagad tur šito jāsavalk. Atkal. Nu, ko velkam māsiņu? Jāsavalk. Pavadīt laiku kopā ar bērniem un brīva diena. Un tā kā man bērni ir ļoti radoši un vecākā meita tīpaši, tad mēs ļoti priecājamies par tādu iespēju, ka Kuldīga ir padomājusi par bērniem un par ģimeni kā tādu, kā kopā pavadīt laiku un radoši darboties. Ienākot Staffenhagen namā, ik viens iekļūs smaržu pasaulē. Ceļvedī atzīmēts, ka te ir pietura sirds vienās ziepēs. Un tā arī bija. Katrs varēja tikt pie pašvārītām ziepēm sirds formā. Nu šeit mēs ņemam tādu vienkāršu variantu, kā katrs var tikt pie ļoti īpašām ziepēm, ko viņš ir pats izveidojis. Un mēs kausējam ziepju bāzi un pievienojam kādu no smaržiņām. Un pievienojam arī krāsu. Varam rezultātā iegūt jauku tādu gan praktiski izmantojamu suvenīru. Numur 10 ir sirds iepēs, lūdzu. Bijām uz veikalu Kuldīgas, kas ir tepat, un mēs tur tā kā apglasnojām stiklu sirdis.
Tad vēl mēs bijām uz kafejnīcu tilts un tur piparkūka sirdis apglasnojām ar glazūru. Šeit taisījām ziepes, escape room, meklējām sirsniņas. Ļoti forši. Man patīk ziepes taisīt. Un vēl sirsniņas meklēt. Ja nu kādam gribējās ko aktīvāku, tad bija jāiegriežas restaurācijas centrā. Tas bija pārvērties par orientēšanās štābiņu, kas jādara. Pēc kartes jāatrod dažādi kontrolpunkti pilsētā un lieki piebilst, ka maršruts veidoja sirds formu. Kādā kontrolpunktā arī darbu dabūsim, ja tiksim līdz tam. Pēc kārtas 1, 2, 3, 5, tālīdz 11. Mas aplītes nav liels. Saprotam, uzrakstīts, te ir venta, pazīst nevar, pils parks, reku, ziedu upe. Jā, mēs nu, redzējām kaut kāds. Jā, punkti ir, nav noslēpti, ir visiem labi redzami, ar baloniem pārsvarā, ja nav pārsprāguši. Atnāksim pie mums apakaļ, ir uzdāvināsim jums ziedu, jums kādas karte un jauk pastaigi pa pieviņu. Nu, vispār šitie pasākumi, viss ir labi. Mm-hmm. Ja taisam sirsniņi, viss šitie, kas kūdīgā notiek, viss ir labi pasākumi, jā. Mm-hmm. Aktivitātes, papilsētis skrien, atpūšās, viss kopā. Man patīk, ka visu cilvēku var izpriecāties un paskriet vēl ir beidzot. Mums ir jāiet ar lajā? Jā. Nē. Jāiet. Arī escape room savas durvis bija atvērusi siržu medniekiem. Šai reizē nebija jāmeklē atslēgas, lai izlaustos no telpas, bet gan jāpiedalās noklīdušu sirsniņu medībās. Uzdevums ir atrast 10 sirsniņas 2 minūšu laikā. Kopā ir paslēpts 20, bet nu jāatrod ir tikai 10. 5. Šitā ir mana piektā. 2 minūtes. 6. Uz sirsniņu cepumu rotāšanas darbnīcu varēja iegriezties arī kafejnīcā Tilts. Savukārt Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā bija vairākas darbnīcas. Viena no tām – Amaura vēstuļu pasts, kur aploksnes pārvērtās par īstiem mākslas darbiem. Par sirdi rūpējas arī daba, un Daci Jansone bija sagatavojusi gan tējas, gan pašus augus, lai ik viens redzētu, kam lūgt palīdzību sirds veselībai no bagātās augu valsts. Tas es izvēlējusies arī tieši, kas sirds veselībai. Tie ir vilkābeļu ziedi ar lapām un arī sirds mātere, kā arī vīgriezes, mežāvenes, piparmētra, melnā aronija. Un ir iespēja arī nogaršot tieši un sajust to garšu. Kā garšo. Kā darbojas sirds un cik tā ir jābūt spēcīgai, aicināja izzināt Kuldīgas kristīgās sākumskolas skolotāja Lāsma Vītoliņa. Sirsniņa dienas laikā apmēram 10 tūkstoši reižu. Tas ir ļoti daudz. Minūtes laikā tie ir apmēram 60 sirsniņa. Ar tenisu bumbiņu pārbaudām, cik sirsniņa ir spēcīgs muskulis, cik spēcīgai viņai jābūt, lai viņa izdarītu tikai vienu sitienu. Tad mēs skatāmies arī, kā darbojas mūsu sirsniņa, nu, kā pienākam asins uz mūsu sirsniņu, kā notiek asins cirkulācija. Un tad mēs paši meklējam, kur atrodas kambari, kur ir labais kambars, kreisais, kur atrodas priekškambari. Tad mēs izrunājam to, ka sirsniņa patiesībā neatrodas kreisajā pusē, bet gan pa vidu viņa ir tikai mazliet novīdījusies uz kreiso pusi, un tāpēc visiem liekas, ka viņa atrodas kreisajā pusē. Nu tā mēs runājam par mūsu sirsniņu, kāda viņa patiesībā ir. Viņam ir tenisa bumiņu un iespiediet vienu reizi tā, lai viņa ieguļās uz iekšu tik spēcīgi, jābūt sirsniņai, lai viņa vienu reizi iepukstētos. Nemaz nevar saspiest. Jā. Un mūsu sirsniņa dienas laikā pukst apmēram 100 tūkstoši reižu. Tas nozīmē, ka tik reižu viņai ir arī jābūt tik spēcīgi. Tik stingri un es nemaz nevaru saspiest. Jā. Mēs uz visādiem tādiem pasākumiem braucam uz Kuldīgu. Interesanti. Bērniņiem interesanti. Liela rosība arī Kuldīgas novada muzejā. Te jāizzina sirds lietas Bangerta villā un darba daudz. Lai atrastu, kur tik sirsniņas atraduši savu vietu, nākas ielūkoties teju katrā telpā. Jā, meklējam istabu, kurā ir pulksteņi. Meklējam istabu, kurā ir pulksteņi. Trešo reizi. Meklējam istabu, kur ir pulksteņi.
Tikai viens pulkstenis rāda 18.09. Tagad saskaitiet, ir 5 vai nav? Jā, pievilktas ķeksītā. Šī istabā es atradusi sirdī. Sporta skolā pavisam nopietnas sarunas sirds kabinetā un iespēja arī būt svāra kabinetā. Studijas Lībava sports treneris Mejot saka, ka uz Kuldīgu atbraukus ar jaunākajiem rīkiem, kas ir studijas aprīkojumā. Viens no tiem – batuti. Tur pieslēdzās viss klāt, jo ne tikai jānot ar līdzsvars, viņš jau visāk šaujotē uz augšu. Ne? Pirmām kārtām tas ir kardio, sirdī, jā, lekšana, bet tur tāpat tās tā, ka stepu var izmantot spēku vingrojumiem. Līdzsvars, dībens, kājas. Jo mēs visāk viņā izdarām 100 miljonus pietupienus sanāk tajā treniņa laikā. Un katrā ziņā viņš ir priekš galvas pēc darba dienas, pēc problēmām, atnāk izlēkājos un vienalga cik gadu visos atmostās bērns. Pasākuma apmeklētājiem bija iespēja izbaudīt arī bioboardu funkcionālos treniņus. Vēl pasākuma organizatora aicināja skaņu terapiju sirdsmieram un dueta mediante koncertu mūzika sirds ritmam. Koncerts un radošās darbnīcas tika rīkots ar Kuldīgas nodu pašvaldības kultūras projektu konkursu finansiālu atbalstu. Savukārt veselību veicinošās aktivitātes ar Eiropas sociālā fonda projekti vietējā sabiedrības veselības veicināšanai un slimību profilaksē Kuldīgas novadā atbalstu. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.